Dreilinga mājas ir dzīvojamo māju ciemats Dreiliņu apkaimē, Rīgas austrumu daļā, nieka 30 minūšu brauciena attālumā no Rīgas centra. Lai jūs labāk orientētos, teikšu kā ir, tas ir netālu no tirdzniecības centra Sāga un IKEA. Dreilinga mājas ir projekts, kas var radīt tādu kā nesteidzīgas dzīves ritma sajūtu. Tomēr lokācijas attīstība neļaus jums aizmirst to, ka jūs atrodaties pilsētā. Nu šis rajons mēs redzam jau, ka viņš jau krietni attīstās. Vispār, jo arī Stopiņu novada doma jau savulaik bija ļoti atvērta dažādām attīstības iespējām, tāpat arī mums. Un, viņi ļoti priecājās par jauniem iedzīvotājiem, un mēs redzam, ka tā pati IKEA bija tāds, var teikt, celmlauzes. Ja mēs viņi bija pirmie, tad atnācām mēs, un pēc tam ir attīstījusies jau arī, tā teikt, tirdzniecības infrastruktūra. Šeit pat blakus ir arī Sāgas lielveikals, kur ir arī gan pārtikas preču veikali un vēl dažādi citi veikali. Tāpatās tur plānojās attīstīties arī bērnu dārs, un tā kā, nu, visa tā infrastruktūra līdz ar cilvēkiem viņa automātiski arī atnāk. Māju pagalmos mēs varam redzēt labiekārtotus bērnu rotaļu, kā arī ārā trenažiera laukumus. Ir arī lapenes, kur atpūsties. Vecāki noteikti novērtēs to, ka tuvumā ir bērnu dārzi, skolas un aktīvās atpūtas iespējas. Jau kādu laiku atpakaļ, kad mēs sākām attīstīt šo ciematu, šeit principā pat nebija tādas sakarīgas sabiedriskā transporta kustības. Vienīgā, kur varēja cilvēki iet, bija doties uz Dreiliņu apli, un tad tur tajā pusē gāja autobuss. Nu, vai arī tad kaut kur doties tālāk uz otru pusi, tad tur mēģinātu tikt uz bērnu slimnīcu, un tad tur savukārt bija autobuss. Bet nu, tagad jau mēs redzam, ka mums tieši tāpatās ir arī pietura pie projekta. Un vispār līdz ar visa šī rajona attīstība, mēs redzam, ka IKEA tāpatās ir, un visi šeit sāk pamazām attīstīties, ir sācis kursēt arī sabiedriskajā transporta tieši garām, līdz ar to nu, pamazām viss uzlabojās, un tā infrastruktūra kļūst uz vienu labāku un cilvēkiem draudzīgāk. Dzīvokļus mēs pārdodam tikai ar pilnu apdari, tas ir ļoti lielā mērā saistīts arī, un galvenokārt saistīts ar diviem aspektiem. Viens ir garantijas aspekts, jo katrs pircējs iegādājoties dzīvokli automātiski saņem 2 gadu garantiju, uz tieši, kas ir vērst uz apdari. Un otrs aspekts ir tas, ka mēs, tā kā cienot pārējos ēkas iedzīvotājus, vienkārši, tā teikt, negribam, lai pārējiem kaimiņiem būtu jādzīvo visu laiku netīrumos un putekļos. Komplektā pilnīgi visiem dzīvokļiem nāk balkons, kas varbūt arī nu, liekas nu, citiem pats par sevi saprotams, citiem nē. Es domāju, tie, kas dzīvo centra mājās, tā ir ekstra, tur reti, kuram ir balkons. Tāpat tās nāk iekšā iekļautie mantaklabātuvi pagrabu stāvā, kas ir arī aptuveni nu, līdz pat 6 kvadrātmetriem. Nu, kas 6 kvadrātmetri, tas ir gandrīz vēl tā kā papildus istabē, kur var glabāt dažādas mantas, kas nav ikdienā nepieciešamas. Tāpat nāk iekļaut arī ratiņu telpa, ja, kur var atstāt bērnu ratiņus, bērnu velosipēdus, vēl šādas tādas lietas, kas nebūtu jānes augšā dzīvoklī. Autostāvvieta ir par papildus maksu, un principā ir tā, ka autostāvvietas mums ir paredzētas uz katru dzīvokli viena, kas gan cilvēkiem varbūt dzīvojot bišķiņ ārpus pilsētas var likties, kā zināms, varbūt šķērstas. Bet nu, mēs redzam, ka principā šobrīd visi tie, kas šeit dzīvo, viņi ir spējuši atrast, kur nolikt mašīnu, un nu, tā kā ļoti lielas problēmas neredzam. Starp citu, kā varat redzēt, atšķirībā no pilsētas centra, šeit gar mājām neiet tramvaju sliedes vai nav arī ļoti intensīva maģistrāla ar satiksmi. Nepārprotiet, šeit nav galīgie lauki, ir iela, ir satiksme. Un to noteikti novērtēs tie, kur vēlas nokļūt uz pilsētas centru ar sabiedrisko transportu vai ar savu auto. Mēs kokus iestādījām vēl pirms mēs bijām vispār uzsākuši būvniecību. Un ir tāda lieta, jā, ka mēs parasti visos projektos stādām kokus. Un, protams, kokam ir tas, kā es saku, blakus efekts, ka viņam ir vajadzīgs laiks, lai viņš izaugtu liels. Bet visā visumā es teiktu, ka šī teritorija pašā kopumā ir diezgan zaļa. Otrā pusē, jā, šobrīd notiek būvniecība tieši tur pirmajām mājām, un tās jau arī daļa jau tiks nodotas jau šogad. Un tad nu, tas pārējais, tas tāda mana prognoze, protams, atkarībā no tā, kā attīstīsies vispār
gan tirgus, gan vispār valsts ekonomika un vispārējais, tad tā prognoze tāda, ka tās pārējās varētu tikt pabeigts ar 24. 25. Gadu, tā ka viss šis projekts ir pilnībā noslēdzies un tā ka vispār no kā pabeigts. Energoefektivitāte ir tā, ka mums visām mājām ir augstākā energoefektivitāte, kāda šobrīd ir, tā ir A. Nu, protams, ir vēl virs A, kā arī ledusskapiem ir A++++, ja. Bet šobrīd, principā, jā, mums ir A energoefektivitāte, nu, kas nozīmē, ka ēkas ir energoefektīvas, un kas, protams, atspoguļos arī pēc tam uz komunālajiem maksājumiem un vispār. Mums ir tāds vēl viens, jā, tas viens no tādiem plusiem, ka šos tā, apkuras radiātors un siltumu katrs cilvēks var regulēt pats pēc saviem ieskatiem. Nu, līdz ar to arī šis rēķins būs diezgan lielā mērā atkarīgs no šīta cilvēka siltuma vēlmes. Dreilinga mājas ir perspektīva lokācija, ja vēlaties dzīvot pilsētas tuvumā ar iespēju pavisam ātri sakravāt mantas un doties brīvdienu atpūtā ārpus pilsētas vidzemes virzienā. Sāc jaunu dzīvi šeit!